Stop. Ускорение раз. Man pārsteidz, nu, bāc, nu, par ātru ākalu, tu par ātru atspēries ākalu aizlidz uz labo pusi, nu, kas tas ir, nu, nevar. Pārsteidz jau smieklīgākais hokejā, tad, nu, kā tu nevarēji iesist tur, tik varēji to izdīt, kā tur vispār brīvs, jā, tur neviens tur nav, tur jau sen varēja būt vārds. Čībāni, čībš ir labākais, ne. Vai garī, jā, tā? Jā, pamācu. Noteikti man ir savs, katram ir savs viedoklis, tik cilvēki, tik eksperti spēlēju agrāk. Nu, uz telefonu pārsvarā visu tās iPhone spēlītes, kas ir visādas, tetri, pokerītes, snowboarda. All black, viss melns, stākla zemu, un galvenais, lai stīgs. Jā, esmu. Normāli, jā. Nu, pozitīvs, kas testēts. Es esmu lecis ar gumiju, gan arī atslēdzos gaisā. Man nogrūda nost no tās platformas, jo es pats nevarēju izdarīt sastingu. Vienkārši nogrūda nost un es kritu lejā tās. Kad tad tur es būs? Un arī atslēdzos, sāk jau melns grēcis darīties. Draugi, ģimene, ēdienas. Es nezinu. Jean-Claude Van Damme varētu iemācīt. Es baigais karatē, džeks, nu, viņam savas stils varētu pamācīt. Saļieks. Jaundzielandes. Migla. Vegvots. Paskart. Biznes klāsi. Vienkrāsens. Ziela. Šafija. Šodien soka. Slidis. Hokejs. Ērtums. Paldies.